Šogad janvārī un februārī pasākumi Ventspils bērnu pilsētiņās notika vien katru otro nedēļu, jo augstajā laikā apmeklētāju skaits bija salīdzinoši neliels. Bet ir nolēmts, ka ar mārtu bērnu pilsētiņas mostas un pasākumi būs pieejami katru nedēļas nogali. Pagājušā nedēļas nogalē Ventspils bērnu pilsētiņās notika sportisks un intelektuāls spēles ģimenei ar nosaukumu Mīļā diena. Es nāku no līga, tas man vēl ir sniegs līdz potītēm, ledus un tur ir īsta ziema šeit. Jūtams pavasaris. Interesantus uzdevumus deva 4. Vidusskolas skolēni, kas piedalījās kursā Kultūra un māksla. Speciālie viesi no Rīgas MD Playtime. Te notiek sportis piedzīvojums. Man ir kolosāls prieks, kad Rebeka uzaicināja atbraukt pie jums uz Ventspili iepazīstināt ar mūsu aktivitātēm. Mēs darbojamies radoši. Kreatīvi, jā, tā teikt, un arī sportiski. Tas ir mūsu mērķis – izkustināt bērnus radošā vidē. Ceru, ka mums izdodas. Kā mūsu Ventspils vējš Rīgā noteikti tāds nav? Rīgā, godīgi sakot, iepūta, bet jums ir tāds jaudīgāks, bet tas piedod tādu šarmu. Un man ir liels prieks, ka nenobijās jūsu iedzīvotāji un atnāca izbaudīt mūsu aktivitātes kolosāli. Šeit vajadzēja katram celt to kociņu un mēģināt bumbiņu no starta dabūt līdz finišam. Kā izdevās? Ir diezgan grūti, bet bija jādažas reizes, ka izdevās, bet nu, ar vairākām reizēm mēģinot. Bērni plasmas bumbiņas met iekšā saldējumā un tad ir blakām kur viņi maisiņus met arī caurumā, un vēl man ir bowlings uztaisīts no plasmas pudelēm. Un kā viņiem izdevās? Ļoti labi izdodas, viss ir apmierināts, smaidīgi. Un tad viņiem patīk saņem, protams, saldumus arī. Ā, tad pēc tam viņi saņem saldumu, ja trāpa? Jā. Un ja netrāpa? Nu, tad gan jau arī iedod. Ir tīpaši ļoti maziņš bērns. Šeit ir amāru bultu mešana. Caur riņķiem jāizmet bērniem šķiet tenis ķēri. Paštaisītē. Galvenais trāpītis uz vienu. Kā bērniem izdodā? Nu, ir dažiem tiem, kam sanāk ļoti labi, un dažiem, nu, ir tā, kā ir. Nu, daži ir nu, mazāk, viņam grūtāk izmest, pēc tuvāk pieiet. Šajā sacījā mums bija jāuzvelk boksa cimdi, un ar boksa cimdiem ir visgrūtākais paņemt mazo bumbiņu, un jāšķerso taciņa pāri barierām, lecām klasītes, aizgādājam bumbiņu uz otru grozu, un skrienam atpakaļ divas reizītes, un bērniem ļoti patika iejusties boksera lomā, un visi priecīgi un lai aktīvi darbojās. Parādi, kā ar tādiem boksa cimdiem vispār kaut ko var pacelt? Arī man, izaicinoši, arī man. Paņēmu tāds mazāks. Jo, otrē, kur mēs paņemam bumbiņu. Hop! Ir, jā. Super! Tā kā riktīgi forši aktīvi sildamies. Pavasaris nāk un vasara arī. Bērni ir jums tik aktīvi zināt, kā arī pilnīgi prieks sadarboties. Super! Izpildot uzdevumus, Ventspils bērni ir savākuši zīmogus. Visi, kas izturēja pārbaudījumus un savāca visu zīmogus, piedalījās loterijā. Šodien mēs vinējam Ventus, ar kuriem varēsim turpināt mīļo dienu svinēt ar nelielām atlaidītēm. Un mūsu draugu un šīs dienas viesu MD Playtime dāvankartes. Mārtā bērnu pilsētiņa atsāks savu darbību katru svētdienu. Mēs pirmajā svētdienā turpināsim ar sportiskām aktivitātēm un ar nelieliem teātrīšiem. Sāksim gaidīt pavasari, modināt putnus, tā kā bērnu pilsētiņa atmostās kopā ar dabu. Let's go.